Labdien, labdien, labdien! Saku jums es, Andris Sudmals, saku jums labdien Sportcentrs TV un saku jums labdien Latvijas florbola virslīga, kuras spēle starp florbola klubu Kurši un florbola klubu Bausku. Un šobrīd tas arī notiek. Bauska uzvar pirmajā iemetienā. Ir vēl tikai pats spēles sākums un goti vārti ir arī! Kārlis Popils šķiet 71. Numurs, tas, ko es teicu. Pārsteidz nedaudz nesagatavotas Balšinieks. Lūk! Un viens pieskāriens. Un kļūdās Balska Mihails Kostusevs un vārti nepiedod Mihails Kostusevs pretniekiem šo kļūdu. Ar šādu metienu Mihails Kostusevs to panāk. Freimanīs! Popovs Freimanīs un 3-0! 3-0! Balska kļūdas savu vārtu tumā, Liepājnieki piespiež kļūdīties. Nu, iepriekš jau teicu, ka ir tāda nedaudz kaotiska šī spēlē, atpusējām kļūdām bagāt. Nu, Mihails Kostusevs atņem to Niedram Bumiņu dodas pretuzbrukumā. Piespēlē viņš Rolandam Kovaļevskim, kurš gūst Liepājas komandas ceturtos vārtus. Nobloķējis principā metienu trajektoriju, šeit Vējš ar Klameru, pretuzbrukumā Klameru metiens un Vējš gūst vēl vienus vārtus 5-0. Diezgan līdzīgs iepriekšējiem gūtiem vārtiem. Vienā mazākumā divi gūti vārti. Lūk, Freimanis cīnās ar Jānu Akmentiņu. Tikmēr Klamers. Un Vējš aizskrien pret uzbrukumā un Niedru noplāta rokas. Kostusevs vēlreiz krums un Kostusevs! Trešie. Vairākumā ielaistiem, nevis iemestie vārtus šai komandai. Tāpēc izdara Kostusevs. Kuršu nāvējošiem. Lūk, ar vienu šādu epizodu sodu minūšu skaidu ziņā. Un Skabaus panāca! Liepājnieks, nu, šeit sadusmē. Liepājnieku metiens blotēts. Balskajā pretuzbrukumā! Un pacelt. Kristiāns. Samazina, iespējām metie leņķi. Nu, drusku metās. Un Kristiāns Čīls. Tomēr aizskāra viņš to bumbiņu. Bumbiņu galu galā ir vārtos. Paraudīsimies to atkārtojumā. Varbūt mazliet pietrūka pacietības. Lai gan šķita jau, ka tiešām šeit nedaudz noraustījās Kristiāns, bet galu galā viņš šo epizodu nolasīja līdz beigām. Atvērīja metienu manu par met. Labas pozīcijas met, bet vārts negūst. Lamēr metiens bloķēts. Un šeit Toms Niedra izgājiens viens pret... Lūdzu, kā saka, kļūda. Un Toms Niedra būs savus līdz četriem vārtiem. 6-2 Liepājas labā. Tagad ir sācies jau otrais vairākums. Kovaļevskis Kostusevs šobrīd šie divi spēlētāji saspēlējis. Un Rolands Kovaļevski! Septiņi pret divi panāk Rolands Kovaļevskis. Ne tikai mazākumā Liepājnieki gūst vārts, bet arī vairākumā. Lūk ar šādu metienu! Kristiāns Čīlīs un salekšanās starp kurš vārtu priekšā. Tur Gins Siliņš devās cīvē un Mārtiņš ir Vējš. Lūk šī epizode. Nu, teiksim tā, varbūt Bauskai nav pārsaka, bet tur aizņēja Bauskai ļoti daudz vārdu. Šoreiz to realizē Balšinieki.
Periods 7. Minūtē samazina rezultātu starpību līdz 3-7. Romualds Paulovičs ir tas spēlētājs, kurš samazina rezultātu starpību līdz 3-7, raugoties no balsts pozīcijām, no kurš pozīcijām pārsies ir 7-3. Čerds Deivids domā, ka šī iespēja jāpārtver un jāveido savu spēku. Kurā ir 4 liepānieki un Mātiņš Vēlāds labēlīgi Balskai un Ričards Deivids. Izdarīja ļoti daudz šajā vārdu gūmā. Fantastiski piespēle Vējam. Gaidīja Mārtiņš šo piespēli. Piespēlēja Ričards un Mārtiņš Vējš. Rezultātu 8-3. Igars Jansons pārvar presingu Kostusevs un Mihails Kostusevs. 9. Vārtus šeit uz slavs Jansonam. Jansona piespēle, Kostusevs saņem flagā. Dodas uz centru, pat patraucē, manuprāt, būtiski patraucē Un šobrīd atskan mača beigu signāls. Tas vēstā. Liepājas polbalkurši.